Šķiet, nav bijusi saima, kurā par deputātu nebūtu ievēlēts ārsts vai vairāk. Un parasti līdzās politiķa darbam viņi turpina praktizēt. Ārsta profesija ir viena no retajām, ko drīkst apvienot ar valsts amatpersonas statusu. Vienkārši ir 24 stundas diennaktī. 8 stundas vajadzīgas miegam. 8 stundas saimai. Un tad ir 8 stundas, kuras tu vari darīt, ko tu gribi. Šajā saimas sasaukumā darbu apvienošanu jaunā līmenī pacēlis deputāts un dakteris Jūris Jakovins. Darbu no savas ģimenes ārsta prakses viņš katru ceturtdienu burtiski nes līdzi uz saimu. Vismaz pēdējo gadu deputāts saimas plenārsēdes pavada nevis debatējot ar kolēģiem un oponentiem, bet cītīgi aizpildot pacientu medicīnisko dokumentāciju. Intervijā sēdes pārtraukumā deputāts Jakovins apstiprina, ka tiešām saimas sēdēs raksta pacientu kartītes. Kādreiz rakstu, kad ir temati tādi, kas jau zināmi. Bet nu, mēs te paskatījāmies pēdējās vairākas sēdes, man liekas, jūs visās esat rakstījis. Varbūt vairāk vai mazāk. Bet kāpēc jūs to darat tieši saimas sēžu laikā, nu nevis no saimas darba brīvajā laikā? Kāpēc es daru? Tāpēc, kad iepriekšējā dienā komisijās jau ir visi jautājumi norunāti, un es esmu pierādis gan klausīties, gan rakstīt vienlaicīgi. Savus darbus daru vienlaicīgi. Atzīmējot karu Ukrainā otro gadskārtu, saimas deputātu svinīgā sēdē uzrunāja Ukrainas augstākās radas priekšsēdētājs Ruslans Stefančuks. Arī uzrunas laikā Jakovins nepārstāja pildīt medicīniskos dokumentus un ilgiem aplausiem neļāvās. Nu, es aplaudēju, cik nepieciešams, un tad pēc tam turpināju to darīt. Jā. Jūra Jakovina ģimenes ārsta prakse Valmierā ir lielākā visā Latvijā, apstiprina Nacionālajā veselības dienestā. Gada sākumā praksē bija reģistrēta vairāk nekā 7000 pacientu. Optimāls pacientu skaits ģimenes ārsta praksēs Latvijā ir līdz 2000. Pirms nepilna pusotra gada, uzsākot darbu saimā, Jakovins Latvijas televīzijai klāstīja, ka dienā pietikšot stundu gan strādāt par deputātu, gan aprūpēt pacientus, gan izgulēties. Lai visu pagūtu, Jakovins ceļoties 4. Tomēr pilnvērtīgi iesaistīties parlamenta debatēs deputātam laika acīmredzami nav. Šajā sasaukumā Jakovins kāpis tribīnē reti. Divreiz debatējis par budžetu, vienreiz iebildu pret smēķēšanas aizlieguma telpās. Bieži es neesmu kāpis, bet kāpis esmu, teiksim, pa mani vēl sliktāk. Ja, kas vispār nekāp debatēs. Bet nu, es domāju, ka es pietiekuši daudz saimnes komisijās izdaru. Iespējams, Jakovins komisijās tiešām ir aktīvāks, ja vien uz tām atnāk. Pagājušajā gadā no 78 tautsaimniecības komisijas sēdēm deputāts apmeklējis mazāk nekā pusi. Labāks apmeklētības rādītājs virs 80% Jakovinam ir pilsonības migrācijas un saliedētības komisijā. Ir kādas dienas, jā, sevišķi tās ir biežāk otru dienas, kad es kavēju. Jā, bet pārējās tautsaimniecības ir saliedētības komisijas sēdes, viss apmeklējis 100%. Un otrdienās jūs kavējat, kāpēc jūs esat praksē aizņemts? Praksē nē, bet es vairāk strādāju ar dokumentiem. Praksē nē, jo ļoti daudz vajag tu izrakties cauri, pat cik es taisu iesācējis, man jāizrokas visam tam dokumentam par visām iepriekšējiem labojumiem un par tiem. Bet nu, tad jūs otrdienās retāk apmeklējat komisijas sēdes, jo jūs strādājat ar saimas dokumentiem? Jā. Mājās? Protams. Jūra Jakovina ģimenes ārsta prakses darbu nodrošina viņa sievai piederošs uzņēmums Sijā Kārviņas. Līdz iekļūšanai saimā uzņēmuma īpašnieks bija Jakovins pats. 22. Gadā Kārviņas strādāja gandrīz ar 800000 eiro apgrozījumu, 80000 eiro pēļņu, teikts gada pārskatā. Uzņēmumā togad bija 21 darbinieks un paralēli ārsta praksē tas sāka audzēt ķiplokus. Šogad plānotais valsts finansējums Jakovina ārsta praksē būs tuvu pusmiljonam eiro. Jakovins skaidro, ka ņemot vērā lielo pacientu skaitu, viņam daudz laika jāvelta formalitātei. Normatīvs ir 4 stundas, tas ir 20 slimnieku dienā pieņemt. Es pieņemu 100.
cilvēks dienā. Protams, ļoti ātri strādāju, daudz strādāju, daudz uzticu. Kā tad jūs kvalitāti saglabājat? Es domāju, kvalitātes kritērijs ir pacientu daudzums. Ja viņiem nepatīk, viņi neņem. No veselības inspekcijas skaidrojuma izriet, ka pacientu kartīšu vadāšana apkārt varētu būt medicīnas dokumentācijas lietvedības pārkāpums. Atbilstoši normatīvam medicīniskajai dokumentācijai ārstniecības iestādes darba laikā, personas pacienta ārstēšanās laikā šai dokumentācijai nedrīkst piekļūt personu, kas nav saistīta ar ārstniecību. Savukārt ārpus darba laika vai pēc darba laika ārstniecības iestādē dokumentācijai ir jāatrodas vai nu slēgtā telpā vai slēgtā skapī. Jāsacina, ka līdz augšai piebāsto Jakovina ādas portfeli noteikti nevar uzskatīt par noteikumiem atbilstošu pacientu kartīšu glabāšanas vietu. Ģimenes ārsti Jakovina nodošanās medicīnas kartīšu pildīšanai likuma projektu pieņemšanas laikā netraucē viņa kolēģiem no Zaļo un Zemnieku savienības. Iespējams, kādā citā gadījumā tas vēl būtu diskutējams un apsverams, bet Juris ir ļoti spējīgs cilvēks. ZZS Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Rokpelnis uzskata, ka Jakovins spēja pilnvērtīgi pildīt deputātu pienākumus un atzīmē, ka kolēģis aktīvāk darbojas komisijās nevis no parlamenta tribīnes. Tas, kā mūsu frakcija pieiet Saeimas sēdēm, ir ļoti atbildīgi. Ja jūs paskausiet citiem deputātiem no citām frakcijām, tur spēlītas spēlē, tīksminās par saviem video un tā tālāk, tas nav mūsu stils. Mēs nākam šeit strādāt. Rakstīt kartiņas. Strādāt. Jāatzīmē, ka Saeimas kārtības rullī minēts deputātu pienākums piedalīties Saeimas darbā. Bet būtībā vienīgā prasība ir apmeklēt plenārsēdes. Cik aktīvi iesaistīties likuma pieņemšanā, tas ir katra paša ziņā.